Lai gan iepriekš izteikts optimistisks prognozes, budžeta konsolidācija nākamgad tomēr varētu būt smagāka. To šodien atzina finanšu ministrs Andris Vilks, skaidrojot, kāpēc jāatliek pensiju likuma grozījumi. Tas nozīmē, ka varētu izpalikt ne tikai pensiju indeksācija, bet gaidāms arī citas izmaiņas. Vairāk stāst Liena Barisa. Pirms trim nedēļām Saeimas deputāti atteicās no pensiju indeksācijas atjaunošanas. Atmetot šo strīdīgo ideju, bija lielākas cerības, ka valsts prezidents Andris Bērziņš Saeimas sēdes darba kārtībā iekļaus citus grozījumus pensiju likumā. Piemēram, priekšlaicīgas pensionēšanās iespēju pagarināšanu. Citādāk jau nākamgad priekšlaicīgi pensionēties nevarēs. Taču finanšu ministrija arī šādam kompromisam nebija gatava, un prezidents, kā jau solīs, bez tās piekrišanas jautājumu uz priekšu nevirza. Šī iemesla dēļ finanšu ministram šodien nācās sniegt paskaidrojumus karēvīgi noskaņotajiem Saeimas sociālo un darba lietu komisijas deputātiem un arodbiedrību pārstāvjiem. Viņa vēstījums nebija iepriecinošs. Nākamgad konsolidācija tikai patiesībā tāda gan katru dienu pieaug, nevis mazinās, ņemot vērā tos riskus, kas ir pasaules ekonomikā, un kā es minēju, ar iespējām Latvijas valsts ieguldījumiem. Tā kā šeit ir atkal jautājums, kāda būs šī summa. Ja mēs vienbrīd teicām, ka viņi mazinās virzās tuvāk 100 miljoniem latu, ticamāk, mēs tā varam gatavoties, ka viņi virzās otrā virzienā. Arī gaidāmie ieguldījumi avio kompānijā ir Baltic būs papildus loks, bet tā kā priekšlaicīgās pensionēšanās iespēju pagarināšana varētu prasīt vēl 8 miljonus latu gadā, esot pāragri pieņemt lēmumus. Finanšu ministrijai principiālu iebildumu neesot, taču visas vajadzības vajagot izvērtēt reizē, tātad pēc vēlēšanām kopā ar 2012. Gada budžetu. Uzskatām, ka šī gadījumā runas par kaut kādu jaunu kontekstu ir galīgi nepamatotas. Ja mēs šo jautājumu nesakārtosim tā, kā Saeimas komisija šobrīd piedāvā, nepagarināsim šīs iespējas, tad ir arī ļoti augsta ticamības pakāpe, kad būs satversmes tiesa. Mēs pietiekam daudz izdiskutējam gan valdībā, gan šī sasaukuma Saeima. Tomēr tos strīdīgos jautājumus, tos vecos paraudz atdosim un tad diskutējam par sistēmu kopumā, jo mēs neprasam neko jaunu. Tāds būtu aicinājums. Tomēr Vilks šiem un līdzīgiem jautājumiem bija nepiekāpīgs. Viņš norādīja, ka pat Igaunija, kurā situācija ir laba, rīkojas piesardzīgi, neceļ pensijas un pat samazina ģimenes valsts pabalstu. Mums budžetā joprojām ir 500 miljonu latu deficīts, bet prasību nākamā gada budžetam būs daudz. Lai kaut kādā veidā varētu funkcionēt, izdzīvot veselības nozara, vajadzīgi papildus 120 miljonu latu. Tas ir iztiks minimums viņiem. Viņi lūdz, izmisīgi lūdz šo summu. Tie 8. Es domāju, citas ministrijas tāpat pa ceļiem būs tieši pats izmisīga situācija, lai glābtu Latvijas ceļus, būs vismaz pāris 10 miljoni. Izglītībā viennozīmīgi kaut kas tāds pats nāks, tad mums būs kopīgi tas saraksts. Atgādināšu, ka budžeta konsolidācijas pasākums sāks vērtēt novembrī. Cerību uz papildus līdzekļiem kādā nozarē ir maz, jo gluži pretēji budžeta sabalansēšana pamatā būs jāveic uz izdevumu samazināšanas rēķina. Liena Bāris, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.